Dokuments ir gulēt. Viņai vajag saglabāt laiku. Laiku? Jā, viņai jānovelk laiks. Laiku? Varētu pa visām organizācijām savus iesniegumus samest. Un sagaidīt atbildi un apturēt šo lietu. Piekrītu. Bet ko tu gribēji teikt, Harij, kā jurists? Lai norinātājs stāvniem. Protams. Tieši tāpēc piekrītu. Advokātu, visus, jā, visu Rīgu pacelt. Jūs varat pagaidīt, lūdzu, es gribētu dzirdēt arī vienu. Sūdzību prokuroram. Rakstam to līdzām. Tas nav mūsu papīru. Mēnešu laikā būs atbildi. Nebūs gan. Jā, pareizi. Ne, apturēt lietu. Nebūs viss. Tas ir dokuments. Rakstam to sūdzību prokuroram un viss. Aiznesīsim un iedosim. Nē, tos var iesūtīt, to mēs varam iesūtīt arī internetā. Nevaram. Nē, labāk, lai ir zīmoks, iesū, ka es saņemu. Tev vajadzīs dokuments, ka tu esi saņemusi. Jā, elektroniskais parakstis. Izdarīsim vienkārši tā. Tagad izlēmjam, ko mēs rakstam. Un kāpēc rītā, mēs? Rītā valdes. Viņi pateiks, tu kaut kad muļķie. Un vēl uzliksim pārējiem visiem informāciju, ka tu beigi īriņi sēži. Viss parakstīšies, ka te kaut kāds pārkāpums ir. Viens cilvēks uzraksta sūdzību prokuroram, kas uzskata viņš, ka cietējis, un prokurors pārbauda un do atbildi. Nu? Ja? Es tā vienmēr tādu pats rakstu. Tas ir pareizi. Jā. Tas ir pareizi pieši. Bet otru lietu ir... Ļoti, es nedzirdēju sākumu, bet ļoti pareizi padomu. Ja viņš pats tā vietējais laiku pagrīt, ja? Nu, viņai vajag laiku. Tas ir pareizi, tas ir pareizi. Jo... Slimības lapu paņem un guli, ja nebraucu uz ārzemē. Ja tev nevar pirmdien paņemt, tikai es slims, tamlīdzīgi. Bet par to laiku... Tā kā to laiku var novilcināt? Nav neviens pateikt. Es esmu piemēram, ka nenāk stūmā, man ir angļi pašu. Es tev aplaidīšu. Klausies, ir kategorijas, kur tiesnes saņem materiāls uzreiz uzliek. Aha, sodīt to, no to, ne? Tik uz materiālu pamatu, tikai uz iesniegu, uz oficiālu noformētāju pamatu. Ir tādas kategorijas. Man ir priekšlikums, davai, nerunāsim vispārīgi, bet apspiedīsim šo situāciju tieši. Konkrētis. Nu, uzrakstam prokuroram iesniegumu. Nē, tas būs tikai pēc mēneša atbildi, tas nav konkrēti. Nē, nē, tās ir jau labs iesniegums. Svarīgi ir, ka viņš ir... Iesniegts. Nē, nu, bet tas neko man nedod. Man otrdien tāpat jāierodās. Viņš taču pat nebūs atbildējis. Bet tu taču tu vari sevi kopiju jāpalīk, tev pašai draugs. Man tāpat tās otrdien ir jāiet. Tā tev sāki vai nekad iet? Tev tas jādara ātrāk nekā piemēram otrdien, jo otrdien, vai pirmdien, kad tev tas datums stājas, tad jābūt. Lai tu nebūtu izsludināta meklēšanā, jo, ja tu ies meklēšanā uz prokuroru, tad viņi tev var sagrabt arī ciet. Un tev uzreiz jānosūta viņa, jānodzīju viņai, ka tu esi iesniegts. Netrīkst būt meklēšanā, tev pašlaik ir trīs dienas, lai tu iesniegtu protestu prokuroram. Šodien. Pirmais, lai tu to uzrakstītu, tev vajadzīgs advokāts, kas tev palīdz pareizi noformēt. Es jau neesmu atrastu. Muļķības, nevajag nekādā. Nav viss muļķības. Tad, kad lieta iet par tiesvedību, tu taču neesi. Tu esi pašā aizies uz prokuratūru pie prokuroru un viss? Nē. Iesniegumu jābūt gatavam un līdzi. Un kopiju uz rokas. Ar iesniegumu, mūtiskumu pateikt, tā man ātri vajag izlemt. Bet viņš pabīt pārējās. Bet lieti labāk. Pārējās tev pieda... Sāns pabīt lietas. Un izskatu. Tev pieda, ka Salaspils prokuratūra labāk. Izspēja, paskatās. Ar Salaspils prokuratūra pieda. Es viņš nebraukšu uz Salaspilu, kas ir jocīgas. Tev vajag būs uzraudzības iestāju. Nē, man nekā tā. Viņa iesniegumu pārsūdīs uz Salaspilu. Viņa taču neko nedarīs. Viņa pārsūdīs uz Salaspilu. Tieši tā, tam pašā. Tādā pašā garā, jādod apakaļ. Tieši, precīzi. Jā, precīzi. Punkt pārstāvā. Nekā nevajag pušķot, un garni nevajag. Neko, jo mazāk, jo labāk. Jā. Neko liepu neuzrakstu. Izlasi varē to, un reiz momentu, lai smadzenes nostrādā, aha. Praktiski tas pastikai tur, ko viņi saka, tas notika, bet tu pretēji nenotika. Un pieraksts kaut ko klāt no tos. Un apstrīdi to visu. Un apstrīdi. Tas viss ir izdarīts, tas ir tiesības sargām iesūtīt. Tam tiesības sargs nav likuma vara. Viņš ir uzraugošs vārds. Tā ir cita institūcija. Ja tevi ietirusies likuma vara, viņiem ir dots uzdevums, likumīgs. Viņi ieskatā likumīgs. Viņiem pa to maksā. Viņiem pa to viņi strādās, viņi darbs, viņi pienākās. Tad rītā jāiet pie prokurora vienkārši, jā? Šodien vajag uzraksīt. Šodien jau ir darbs, bet darbs pieņem vienmēr.
Iet iekšā ģenerāla prokurora un ģenerāla prokurora. Nē, neiet uz ģenerāla prokuroru, lai paliek iespēja pārsūdzēt augstākam prokuroram. Jā. Neiet pie paša mazākā prokurora. Prokuroram jāpieņem lēmums. Prokurors vāra. Pie kura prokurora mums iet, Harij? Pie Salaspils. Tuvākais prokurors, tev vajadzīgs process par prokuroru. Administratīvais sods, kad trīs dienas nosēdē. Tas ir. Nē, var jau būt, ka tas no, tā ir cits, tas ir cits temats. Rīgā, kur var aiziet pie prokuratūras? Nevajag Rīgā, vajag savas. Nu kā, Rīgas rajona prokuratūra, itaši, nu. Rīgas rajona prokuratūra, jā. Ja Rīgā viņi atrodas, arī jā. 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 A, kur atrodas? Viņi pēc savu dzīves vietas var... Nē, nu es nesprīšu. Viņai vajag uzreiz tur, lai nav jāpārsūdz. Vai tā nav uz Mērķeļa un Valdemāra? Nu, atradīsim, to mēs atradīsim. Mērķeļa? Rīgas rajona prokuratūrā. Kurš teica, ka šī iestāde ir pilna ar čekistiem un zinnešiem, jo ar es ar savu advokātu ar juristu nevar sarunāties, man slēdā. Pilnīgi pareizi. Viņi pat izdzēš tagad viņiem ir tāda tehnika, ja? Viņi izdzēš tā, viņi izdzēš no mūsu telefoniem, viņi saņēmuši tehniku. Mani sarakstu 250-300 cilvēki ierakstīt iekšā, ja? Viņi izdzēš 5 vai 10 tos, ar kuriem man vajag... Jūs nevarējāt sadarīt, ja? Viņi to var tagad izdarīt. Viņi saņēmuši, jā. Viņi saņēmuši tādu aparatūru, fantastisku kaut kā. Faks tas, ka es tikai paspēju dzirdēt sūdzību, bet es nepaspēju dzirdēt, kam. Man daudz ir cilvēks. Tur ir uz tiesu jāiet rītā, uz iemeļu. Mēs jau nezinām, kas ir par sodu. Kas tas ir par sodu, Indita? Kas tev jāizcieš? Pa nu, par to, ka es paņēmu savas tiesības apakaļ un nesamaksāju viņiem 300 eiro. Nu, bet vai tu jūs cilvēki procentīgi, ka to zini? Nē, es tā domāju. Es nevajag domāt. Domā. Tas nav rakstīts. Varbūt tas ir pavisam cits. Cits pavisam. Mēs taču nezinām. Nu, jāiet ir uz Ziemeļu tiesu, tā būtu lietu, jā. Jūs jau Ziemeļu tiesā rīt nevar arestēt. Un pirmdien arī nevar arestēt. Un jums ir jāpacenšās. Arestēt sievieti. Nevar visu ko izdarīt, bet pagaidiet, pa to tiesnesi pēc tam sūdzēsimies. Pa to, ka viņa no, lidos no darba, to mēs zinām. Paldies. Ģīnjāli, paldies. Nu, neviens ir nolidojis un nolidies ar viņu. Mildīgi paldies ar šito cilvēku. Labi, mīļie, es tad vēl tagad pildīgi pateicos jums par atbalstu. Rītā. Vai iet tev kā? Jā, un tad, ja kāpēc, es jums vēl zvanīšu. Nu, kas ir stūrmājies? Es braucu stūrmāju tagad. Brauciet, izpēdiet visu, kas tur ir interesanti. Bet nopietni, nu, kas mēs jā. Izpēdīs ieliks čips un būs tā, kā būs sēdēsies slimā. Jā, tieši tā.